Šodien Latvijā strauji kļuvis siltāks, vairākās vietās Kurzemē un Vidzemē sasniegts jauns 14. Marta siltuma rekords. Visaugstākā temperatūra reģistrēta Kolkā, kur tā sasniedza 12,7 grādus. Straujā kušana rada šķīdonu uz lauku ceļiem, bet upju krastos vietām var sākties plūdi. Un kolēģis Toms Brits pievienojas man studijā. Sveiks, Tom! Labvakar! Tom, kāds ir jaunākās hidrologu prognozes vai pat labaņ jau var kā droši pateikt, kur un kad ir gaidām pala? Nu, vajadzēja sagaidīt tiešām šo pirmo brīdi, kad sāk kust, lai redzētu, kā upes noreaģē, lai redzētu un prognozēt, kas notiks tālāk. Un tuliņ pat varam apskatīt, Kurzemes upes reaģē pirmās. Tur siltums atnāca ātrāk un ir pamatīgāk. Šī ir Durbes upe pie Cīravas, kur pēdējā mēneša laikā redzams, ka ūdens līmenis ir svārsties. Februārī bija pali. Un tagad diennakts laikā ūdens līmenis ir kāpis par gandrīz 1,5 metru. Un mazajās vidējās upēs visā Latvijā pali ir gaidām, bet to, kurā vietā tieši, to gan mēs nezinām tik labi ne hidrologi, ne mēs studijā sēdošie, bet tie, kuri dzīvo pie upēm. Ja tādā skalā rēķinātu 10 ballu sistēmā, tad 2013. Gada plūdi, ko visi, kas dzīvo pie upēm, labi atcerās, tie bija tiešām daudz vietu Latvijā vēsturiski lielākie, tad šogad varētu vērtēt uz sešnieka tie pali būs. Tad arī katrs, kas dzīvo upju tūmā, var rēķināt, cik daudz un kas aplūdīs. Un kā arī hidrologi šobrīd vērtē, tad Kurzemē jau faktiski šonedēļ, nākamās nedēļas sākumā maksimumi, bet Latvijas austrumdaļā gan vēl tikai uz marta beigām, pēc 20. Marta ūdens līmeņa maksimumu būs. Un te man jāveicā viss, kas dzīvo pie Daugavas Jēkabpilī, ļoti labi atceras janvāra plūdus, un toreiz bija prognoze, ka līdz ar silto laiku atkal varam gaidīt tādus pamatīgus plūdus pavasarī. Nu šķiet, tas brīdis ir iestājies, laiks kļūst siltāks. Ko mēs varam gaidīt, vai varam gaidīt plašas plūdus? Situācija ir labāka nekā šķita. Iepriekš šeit mēs varam arī redzēt, kopš pagājušā gada nogales ūdens līmeņa svārstības Jēkabpilī, Daugavā pie Jēkabpils, tur redzams tas pīķis janvārī, kas pārsniedz sarkano līniju, kas ir ekstrēma plūdi. Un tā zilā ir prognoze, kā redzams, tā nesasniedz pat dzeltenā līmeņa brīdinājuma atzīmi. Un šobrīd izskatās, ka ledus sastrēgums, kas tur bija izveidojies, saglabājas joprojām, bet ar izskalojumiem līdz zeļ. Un pašai Jēkabpilī lielu draudu nav ūdens masas, kas nāks no Jēkabpils, kur šobrīd mēs tiešraidē varam apskatīties. Jēkabpilī izskatās itin mierīgi. Hidrologi prognozē, ka mēnešu beigās, kad lielās ūdens masas nāks no Baltkrievijas ūdens līmenis kāps, dažviet palienes var aplūst, bet pilsētē nekādu plūdu draudu nav. Pašās pļaviņās gan situācija varētu būt mazliet bīstamāka, bet ledus Daugavā augšpus Jēkabpils līdz pat Baltkrievijai vairs nav. Tur ir tikai atsevišķas piesalas, tā ka jaunu ledus masu nebūs. Jautājums, cik daudz ūdeņu būs no sniegiem, kas ir sasniguši. Pagaidām izskatās, ka pavasaris tomēr kopumā būs mierīgs, bet visiem, kas īpaši rīdziniekiem, kas brauks brīvdienās uz laukiem, jārēķinās, ka ceļi būs daudziet slapji, neizbraucami zemes ceļi un dažviet var būt arī aplūduši, kas ir upju krastos. Ar to gan ir jārēķinās.